Re, viss ēters ir te! Rīta panorāmai tuvoties izskaņiem. Mums padomā ir kas ļoti skaists un muzikāls. Un plašāk, lai par to stāstīt, mans kolēģis Sigurds ir devies uz Zaķisalas ēkas pirmo stāvu. Sigurd, sveiks! Viens. Sveika, Linda! Sveiki, skatītāji! Jā, rītā ir 11. novembris Lāčplēša diena, un par godu Lāčplēša dienai dziedātāji Rūta Dūduma Ķirse un komponists Jānis Ķirses ir radījuši audio-vizuālu koncerta lekciju ar nosaukumu Lāčplēša dienā. Par to šorīt ko vairāk vēlos arī noskaidrot. Es tādēļ abus mūziķus esmu saticis šeit Latvijas televīzijas vestibulā. Labrīt, labrīt! Labrīt! Labrīt, sveiciens pagaidām Mārtiņa dienā, bet rīt jau Lāčplēša dienā. Tieši tā, Rūta, es gribēju tieši par tiem svētkiem arī aprunāties, jo mēs tiekamies, manuprāt, tādā ļoti skaistā brīdī, svētku laikā, 11. novembris, pēc nedēļas arī 18. novembris. Ko jums katram nozīmē valsts svētki? Nedēļa. Rūta. Nu, šogad tā laikam ir tāda īpaša valsts nedēļa, kad mēs varam pasēdēt mājās un pārdomāt to, kas tās prioritātes var būt tieši tādā valsts mērogā, kas mums ir svarīgas. Un, nu, jā, tāds sarežģīts laiks, bet kāpēc, lai nenosinātu svētkus arī tādā veidā, mājās esot? Jā, un tas arī šobrīd, protams, epidemioloģiski droši. Kas ir tās jūsu tradīcijas, ko jūs svētku nedēļā piekopat arī savā ģimenē? Nu jā, mūsu ģimenē svētki nav iedomājami bez mūzikas un bez skatuves, līdz ar to faktiski no pēdējos varbūt 10 un 15 gadus mēs esam atradušies dažādos saviesīgos koncertos un tikušies ar publiku, par ko vienmēr bijis liels prieks. Šogad tas varbūt būs nedaudz mazākā apmērā, bet tādēļ arī mēs esam nākuši gan pie jaunās paaudzes, gan pie daudziem citiem klausītājiem ar šo te koncertu lekciju Lāčplēša dienā, kas, manuprāt, būs nu, tāds, varētu teikt, ļoti laba alternatīva klātienes koncertiem. Kam tad īsti radās ideja par šādu audio-vizuālu koncertu lekciju? Nu, varētu teikt, ka tas ir sērijas turpinājums. Jā, nu, jebkurā gadījumā nevienam nav noslēpums, ka dziesmā un mūzikā ir liels spēks. Ja mēs runājam par dziesmasvētu kustību, latviešu strēlnieku dziesmas, atmodas dziesmas pagājušā gadsimta 80. gados, roko par Lāčplēsu, un tā varētu turpināt. Un šī vēlme pēc izteikties caur dziesmu un nākt pie klausītājiem šajā gadījumā pie skolēniem, kad viņiem arī ir vajadzīgs spēks un liels spēks šajā laikā, tad mēs arī šo spēku meklējam dziesmā. Kas tad vēl tur satiekas? Es saprotu mūzika, kas vēl tajā visā projekta tādā ietvariņā? Redams, ka caur mūziku mēs izstāstam arī šo vēstures stāstu. Ja? Visu mūsu Latvijas vēsturi, it sevišķi Lāčplēša dienas notikums un to, kas notika pagājušā gadsimta sākumā. Bet, protams, ka no, mūzika tā ir tāda ļoti liela vērtība un liels lielums. Un tur arī jāpasakās mums paldies liels mūsu skatuves kolēģiem Jānim Rubikam, Krišānim Remšam, Rihardam Globam un Daumantam Kalniņam, kas mums kopā izveda šajā brīnišķīgajā ceļojumā. Un, protams, ka pats lielākais paldies jāsaka arī gan kultūras ministrijai, gan AI Tūnai un Latvijas skolas somas iniciatīvai, ka mums ir šāda iespēja tikties. Un ikvienam Latvijas skolēnam ir iespēja vismaz reizi pusgadā baudīt kultūru. Rūta, kāds būtu vēlējums visiem mūsu rīta panorāmas skatītājiem šajā klusajā, mierīgajā, bet nu, tomēr skaistajā svētku laikā? Jā, nu, manuprāt, tu pateicāts atslēgas vārdus, lai jums klusi mierīgi svētki, lai pēc tam var arī patrakot. Nu ko, bet šorīd mēs tādā mierīgā garā turpinām, jo jūs esat sagatavojuši kādu ārkārtīgi skaistu dziesmu. Jā, mūsuprāt, novembris ir tāds visskaistākais mēnesis, kurā var svinēt svētkus, ne tikai Lāčplēša diena, ne tikai Mārtiņa diena, bet arī pašu rudeni, un kur nu vēl skaistāk, ja ne pie mums šeit Latvijā. Nāk rudens apgleznot Latviju, bet nepūlies necenties tā. Man viņa ir visskaistākā tik un tā. Nāk rudens apgleznot Latviju, bet nepūlies necenties tā. Man viņa ir visskaistākā tik un tā. Mazliet par lielu, lai sasildot savu lakatu dotu. Par lielu, lai paņemtu klēpī un apmīļotu.
mazliet par mazu, lai palaistu vienu pasaules plašajos ceļos, par mazu, lai laistu vienu, es līdzi ceļos. Izgraznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Mums viņa ir viskaistākā, tik un tā. Nāk rudens izgraznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Mums viņa ir viskaistākā, tik un tā. Mazliet par lielu, lai sasildot savu lakatu dotu, par lielu, lai paņemtu klēpī un apmīļotu. Mazliet par mazu, lai palaistu vienu pasaules plašajos ceļos, par mazu, lai laistu vienu, es līdzi ceļos. Nāk rudens, apglaznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Man viņa ir viskaistākā, tik un tā. Lai priecīgi, lai skaisti, lai mierīgi un lai noteikti arī iedvesmojoši svētki jums, jūsu ģimenei. Un paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Paldies. Paldies. Dziedātāja Rūta Dūduma Ķirse un komponists mūziķis Jānis Ķirs.